Re, viss ēters ir te! Kamēr Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome vēl domā rīkot vai nerīkot jaunu konkursu uz Latvijas televīzijas valdi, politiķi vērtē, ko iesākt ar pašu padomi. Deputātu neusticību vairojusi ziņa par padomes locekļa Patrika Grīves biedrības sekmēm finansējumu piesaistē no Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas un Ogres pašvaldības, kas abas tobrīd atradās Nacionālās apvienības pārziņā. Dažādi šī situācija tiek vērtēta arī pašā padomē, stāsta Anita Bērtule. Šī uzticība neplāmi nonākus pašā zemākajā punktā. Padomes locekla Gunta Līdaka, kura pēc ažiotāžas ap neveiksmīgo LTV valdes konkursu paziņoja par atkāpšanos, šodien deputātiem skaidroja šo lēmumu. Līdaka uzsvēra, ka vairāk nekā divu gadu laikā tā arī nav varējusi realizēt ieceras, ar kurām uzsāka darbu padomē. Šī te uzmanība regulācijas jautājumiem neplākā vienām no pamatu uzdevumiem patiesībā netika lielā mērā realizēta. Maniem kolēģiem acīm redzot tā vēlme tomēr nodarboties ar šiem sabiedrisko mediju pāraudzības jautājumiem bija kvēlāka. Līdaka arī uzsver, ka pie šāda apmēra uzticības krīzes neredz iespējas padomē pilnvērtīgi funkcionēt. Mēs ļoti labi zinām, ka Nepals ir kļuvis par labu vārdu. Mani kolēģi to sauc, ka šis pasākums ir kļuvis toksisks. Vai jūs prāt pārējie padomes locekļi var turpināt strādāt? Es domāju, ka tā nav pirmkārt mana kompetence pieņemt šo lēmumu. Tas ir, godīgi sakot, uzticības jautājums parlamentam. Komisijas deputāti vienojās, ka pēc iespējas ātrāk jāpieņem jaunais sabiedrisko mediju likums, kas nodalītu padomes nozares uzrauga un sabiedrisko mediju kapitāldaļu turētāju funkcijas. Sēdē tika pieminēts arī raidījuma nekā personīga vēstītājs, ka padomes locekļa Patrika Grīves biedrība, kurā darbojas arī padomes loceklis Ivars Āboliņš, no Nacionālās apvienības vadītās Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas saņēmusi 50 000 eiro un vēl 9 000 eiro arī no Nacionālās apvienības vadītās Ogres domas. Jāpiebilst, ka Ivaru Āboliņu saisti sena draudzība ar Ogres mēru Egilu Helmani, kurš darbojās arī kā iepriekšējā vides ministra Kaspara Gerharda padomnieks. Naudiņa nāk no vienas un tās pašas vietiņas. Jūsuprāt, šis ir morāli ētiski, pieņemami un normāli. Pareizi, jums? Es tikai iedomājos, ja kāds nodibinās biedrību un pēc mēneša vai pēc diviem vai trīs palūk 60 000, vai viņš dabūs to? Ar labu piedāvājumu var doties jebkura biedrība pie jebkuras ministrijas. Pārējie padomes locekļi šo situāciju vērtē neviennozīmīgi. Šis ētiskais dabas jautājums tiešām ir finansējuma avots, kas ir vērtējums. Manuprāt, tomēr būtu skatāms arī kā problemātisks. Ja tas netraucē kolēģiem pildīt viņu darbu pienākumus, tad es neredzu nekādu pamatu kā dēļ, lai man tas liktos nepamatot vai traucējoši. Vai rīkot jaunu konkursu uz Latvijas televīzijas valdi padome vēl lems, bet visticamāk tiks mainīti statūti, lai vismaz pagaidām LTV vadību varētu uzticētās vienīgajam valdes loceklim Ivaram Priedem. Aneta Bērtule, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.